Mēs esam beidzot Rīgā! Un ko mēs, jā, Kaspars pareizi rāda, ir 3518 laika, kāpēc mēs paši neesam uzspieduši, jā. Tikko uzspiedām. 3500 laika. Bet pats galvenais ir, kas tur jūs redziet, 47. Lapā tendencijas, paldies visiem, kas spiež tos laiks, skatās un atbalst, pateicoties tam mēs tiekam tendencijas un mēs paliekam populāri. Cik mēs teicām, lai uzspiež laiks? Man liekas 1500. Wow, ok. Jā. Es baigi pieticīgi esam, pat, jā. pat Jarāns savās videoklipās liek pārlieku, jā. Nu ko, jā. Spējamies kopā, back in the game! Pirbēj, kā mēs teicām iepriekšējā reizi nafī, mēs sakam no otrās daļas un tad trešo. Vajag sakt ar pirmo! Ko tu tur teici, kas es esmu? Ko? Kas es tur esmu? Neatceros, noskaties atkārtojumā. Es neatceros arī, jā. Nu, uz atkārtojumā nekas, tad iekomentēs, tad izdēsīs tev komentāru. Nu ko, turpinot. Tā. Smejamies kopā. Vēlreiz, nu, smejamies kopā. Jums patīk šitie vidi, ka es nezinu, kāpēc. To pat no PewDiePie, ja mēs vērojam, visiem patīk šitie try not to laugh, try not to don't smile. Challenge. You smile, you lose. Jā, vo. Look. Manuprāt, šitas varbūt būs pēdējais par Russia compilations. Jā, ir tik daudz par ko... Nirkt? Kāpēc tieši kāpēc par Russia? Par Russia, tikai nirkt. Ar trim videoklipiem pietiks. Jā. Mēs solījām, ka būs pirmā daļa. Nebūs šis pats kanāls, tas nav tas LP360. Mēs neatradām viņa šito vidiku. Bet šis viens. Ir meanwhile in Russia kanāls. Tā aprakstā, protams, atstāsim. Viss ir. Aiziet. Es sapratu prikolu, sievieta Airē un čuvaks guļ. Pēc atpūšās jau. Nu tie, kas nesaprot, parasti ir otrādi. Jā, parasti ir otrādi. Nu neko darīt. Cerams, ka nav copyright songs, bet tāpat monetization nebūs. Ir taču. Nu, atkal par mašīnā. Es tik tagad pievēru. Es reāli tik uz mašīnām skatījos. Šitādus traktorus es atceros, es bērnībā ļoti baidījos no šitiem. Jā, man bija bail no šitiem arī laukos. Tas stūpās riebs, un tu dzirdēji, kad viņš brauc tālumā. Jā, viņš tik skaļš bija. Nu labi, prikoli es iepriekšējā nesapratu. Un galvenais viņš stāv fucking gājā! Un arī stāv vietā. Ok? Šat. Давай, я вижу твой глаз на червивый, тебя опа, ща по-любому. Срубила, говорил. Ну, татас бус. Арпистик на всем. Окей? Давай. Так, ой, катулит крип по мува. Kāpēc tu nelec? Kāpēc? Ak, tā gudrs. Es nori? Vibrič, tipa. Oh my god. Jā! Jūs saprotiet, celtnieki gribēja tur siltināt māju un viss nopūš. Viss nost. Nu, tad tu šo, davai! Kas tur tik smieklīgs vecīt? Mašīna iesprūda. Nu ir pridūroks! What the fuck? Kā līdz kaut kam tādam var aizdomāties? Mamā! Sari. Es kāds divas reizes no šitām es pārbīdzu dzīvē. Jā, es arī. Tu te domā.
Бич, кто там? Oh, she's meeting labs. Yeah. That's meeting labs. Давай, да, давай. Девочки, а сигаретов не будет. Поливай, поливай, поливай. Кас нотик. Es neko nesapratu, varbūt es esmu stulps. Wow. Es vēl esmu iepriekšējā kadrā, es nesapratu, kāpēc tās meitenes beig prom. Sīkais, kā sīkais nirdz pa to, ka face sejā Tas to, blin, es to veicinu vajadzēt, cik viņi nobiedni skatījās. Nu, au, tas jau ir tas, ar ko vajag lēkoties, protams. Es nevaru saprast, kā var, nu, es nesaprotu. Tie, kas ir dzēruši vodku, sapratīs, nu, kā viņi smird, cik viņi ir spēcīgi un viss pārējais, vot kā. Un kāpēc? Pēc tam sāp. Regu, pa Cančīk LV brauc. O, Jūris. Jūris, salabo mašīnu, Johaidī, ko tu dari? Oh! Tu redzi, what the fuck, ko? Tu slīmais idiots, ikaš! Beidzo kaut kas smūks arī. Kaut kas ļoti slikts notiks. Smūks, tā nav pareizi. Slikts. Tā nav pareizi darīt! Es iedomājos, ka būs kaut kas vēl sliktāks, ja Es arī, es domāju, novandīsies, nu, smuks views, nu, pofi, ka viņi dar nepareizi, jā, bet, Bet sanāk, rezultāts ir? Jā. Tas pats galvenais. It's Ghost, šitas ten, Ghostbusters čuvaks. Ko viņš reāli izdarīja, jo, kāpēc, ko viņš tur izdarīja tā? Konec būs! Okni! Okni! Šo to bylo? Krasava! Mim! Oh my god! Отлично! Slīmie jābēg, brūži uzsprākt var. Viss nāni traktoru. What the fuck, tas traktors tik dārgs. Šis būs labi. Čeči, reāli nokritīs, paļu bau. Davai. Viņš ir zmuguši, tā. Davai, šoj, ot tā. Labčis labāk nekā tas. Tas bija vislabākais vidīkā. Jēk, paimāl! Kas tur notiek?
Es neko nesaprotu. Zīvs noķēra. Ko jūs dariet? Sunim baļi noskritīs virsū. A kas tur tāds bija? Nu, izjauc māju, nu? Okay, jā, okay. Nice! Oh, okay, fucking! Okay, labi, jā, okay. Laikam visniedzīgākais no visiem tur ir. Šis laikam, jā, jo jā. Te bija daudz, par ko pasmieties. Jā. Šis bija daudz, jā. Ja jums labs. Patika, labs. Jūs zināt, par kur pogi jāspiež, laik podziņ, nospiediet un gaidiet. Nākamo smējamies kopā. Un vēlams arī jums, ja jūs gribiet piedalīties šajos vidīkos, rakstiet komentāros, lieciet linkus jā. Uz kādiem mums filmēt. Jā. Smējamies kopā. Jūs jau saprotiet jā, to, ka nu, jāpasaka vēl vienreiz. Spiediet like. Tieši tā. Jo gal galā tieši jāpasaka tā. Mums mērķis dzīvē. Mēs piedzimām daļ slavas, daļ popularitātes. Mums vajag to tendencēs tikt sapratīt. Tieši tā. Tiekam numur viens tendencēs, bet... Share, like, and subscribe. Peace.